Mūzikas festivāls Teist Bauskā ir pašvaldības rīkots pasākums, kas šogad atzīmē 6. pastāvēšanas gada dienu. Atbildīgais par pasākumu rīkošanu ir kultūras centrs, kura vadītājs bija domnieks Jānis Dūmiņš. Budžets ir kopējis 290 647,83 eiro. Un pārtērēts jau nav, vienkārši nav iegūta ieņēmuma. Dome Dūmiņam pārmet to, ka viņš slēdzis līgumus ar dažādu pakalpojumu sniedzējiem, to nesaskaņojot ar pašvaldību un radot zaudējumus vairāk nekā 40 000 eiro apmērā. Pēc Vietveres domām Dūmiņš bijis atbildīgs par turēšanos pie noslēgtā budžeta plāna, bet tagad neiegūti ieņēmumi būs jāsadz pašvaldībai. Netika informēta pašvaldības nevadība neko, kad iespējams būs kaut kāda šāda veida tik liela izdevuma. Un uz jautājumu, kad jā, vai dzīgs, kad lūdzu brīdināt, tad tas netika darīts. Par pārkāpumiem šiem, kas ir, nu, šīs ir saistības uzņēmējs, kas arī netika saskaņots, ne ar pašvaldību, ne ar vienu to amatpersonu pati ir darījusi. Nesaskaņotie līgumi slēgti esot saimnieciska raksturu pasākumu organizācijas nodrošināšanai, kuras iestādes vadītājs nebija iekļāvis pasākumu budžetā, norāda domē. Dūmiņš no sīkākiem komentāriem atsakās. Tā kā es neesmu vairs pašvaldības darbinieks, tad datus par pasākumu neesmu tiesīgs izpaust. Un vēl jau vairāk, ja pašvaldība pasākuma organizēšanas procesā ir saskatījusi pārkāpumus. Dūmiņš, kurš savulaik beidzis Latvijas kultūras akadēmija kā kultūras menedžeris Bauskas novada domē tik ievēlēts no partijas Latvijas attīstībai, bet kultūras centru viņš vada kopš 2016. gada. Kopš 11. septembra viņš ametu centrā un arī domē atstājis, to pamatojot vēlēšanos vairāk laika veltīt pašizaugsmē. Pašvaldība norāda, ka ikviena persona, kas pārkāpusi normatīvos aktus attiecībā uz publisko līdzekļu un mantas izmantošanu, ir jāsauc pie atbildības. Jānis Dūmiņš ir uzņēmisies šo politisko atbildību attiecīgi par šiem pārkāpumiem un attiecīgi tad droši vien arī iesniedz iesniegumu par gan mandātu nolikšanu, gan arī atbrīvošanu no darbtiesiskajām attiecībām. Aptaujātie Bauskas iedzīvotāji vietējo festivālu vērtē atzinīgi. Patīk tas, ka tur ir daudz mūzikas, dažādi ēdieni un tur ļoti forši. Kaut kas bija dzirdēts. Jā, kaut kas bija dzirdēts. Godīgi sakot, mēs esam ļoti mazi bērni, kad nesaprotam, kas tur vispār. Bet, nu es nezinu. Runājot par festivālu nākotni, pašvaldība norāda, ka lēmums par tā organizēšanu vai neorganizēšanu būs jāpieņem nākamā gada budžeta izstrādes laikā. Everita Muceniece, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.